Es saprotu mežu, un mežs saprot mani kaut kādā ziņā. Man sauc Māris Bērziņš, un jau 67 gadus esmu šajā vietā. Tas melot nevar, jā? Ieraudzīju, ka balvu krungriezes uzrakstīju, un pēc tam sāku skatīties, kas tur notiek apakšā. Kad nu, pasniegs zelta čiekurā, es pat neiedomājos, ka tas zelta čiekurs arī būs, ka būs nu, tā, tas krungriezes būs. Te mēs esam uz robežas, kur ir aiz muguras 136 gadu vecs mežs. Nu, skaisti, jā, apakšā. Racionāli jācērt nost, racionāli domājot. Jā. Jebkurš cikls, kas nobeidzās, ir jānobeidz kaut kā loģiski un jāsāk no sākuma. Nu, mežam tas cikls ir tur 40 gadus, 60 gadus, 100 gadus, atkarībā no kokas sugas. Un viņi ir jānobeidz ar kailu cirti. Jāsāk no sākuma cikls, nulle, jāsāk pareizi. Jāsāk ar labiem stādiem, jāsāk ar pareizu kopšanu, un tad jau 10 gadu vecumā mēs jau redzam nākšo mežu. O, redziet, viens koks kukainīšiem kals nost. Ko darīsim, atstāsim? Zaļie kliektu obligāti jāatstāja. Nu, tur redziet, tur tagad tik ēdīs visi tie. Es saku, nē, es viņu cirtīšu nost pārdīšu mājām, un tur būs divi baļķi un vēl malka. Un tur paliks celms, kur kukainīšiem pilnīgi pietiks. Tad, kad man paliks 60 gadi, tad es nolēmu, ka es darīšu tikai to, ko es gribēšu. Es daru to, ko es gribu. Nu, un mežs tā mana sirdslieta ir. Un šeit es tā neskaitu pa laiku. Vienkārši, kad man gribās, es aizēju kaut ko padaru. Tāds, nu jā, var teikt, mūža projekts aiz ģimenes nākošais.